Šaušanas, skaņas ierindas mācība un telšu celšana. Daugavpils cietoksnī viss liecina par to, ka tajā atgriežasies militārie spēki. Taču tie ir vairāk nekā 100 Latgales jaunieši, kas pulcējas kopā, lai izspēlētu militāro spēli jaunie Latgales sargi un mācītos izdzīvot neierastos un ikdienai netipiskos apstākļos. Viņiem jāsaprot, ka karavieram tā ikdiena ir tāda, ka viņi nevar izvēlēt laika apstākļus. Viņi nevarēs pateikt, tagad līst lietus vai snīgs, tagad ir augsti, es neiešu karot, neiešu aizstāvēt dzimteni. Tā nenotiek. Ja ir pavēlē, ir uzdevums un viņu jāizpildā, jebkuras laika apstākļos, gribi tu to vai negribi. Nav noslēpums, ka mūsdienu jaunieši ļoti daudz pavada virtuālajā vidē, kas ir ļoti labi, tāpēc, ka viņi daudz vairāk un ātrāk spēj apgūt lietas, bet ir viens mīnus, ka viņi mazliet atraujas mazliet vairāk atraujas no realitātes. Ja tu esi jaunsargs, jā, tu ikdienā ar to saskaries, bet ja tu esi parasts jaunietis, kurš ikdienā nodarbojas ar kuru citu lietu, viņam ir sveša kaut kāda disciplīna, kaut kādas sportiskās aktivitātes. Un šeit viņiem ir lieliski iespēja sevi pierādīt, uzzināt kaut ko jaunu. Šādu veidu sportiski militārās spēles vēsturē sākās 2008. Gadā, kad tā startēja ar nosaukumu Jaunie Rīgas sargi. Gadiem ejot tās notikuši jau 31. Novadā, bet 4. Gadu notiek tieši Daugavpils cietoksnī, kas spēlēm ir vispiemērotākā vieta, jo vēsturiski šādu veidu mācībām celtne arī bija paredzēta. Cietoksnis līdz pat 1994. Gadam vienmēr bija militāra teritorija. Tā bija gan Krievijas impērijas armija, tā bija Latvijas armija, tā bija Padomjas Savienības armija. Un tikai no 1994. Gada, kad aviācijas augstskola aizgāja prom uz Krieviju, uz Stavropoli, šī teritorija ir kļuvusi civīla, bet es vienmēr atzīmēju vienu faktu, ka jebkuras armijas cilvēki un tehnika ir cietokšnī kā iederīgi un esoši. Pirmās palīdzības sniegšana ar dzīves apstākļos, pārvietošanās pēc kartas un kompasa, Latvijas brīvības cīņu vēsturi, ekipējuma komplektēšanas principi, līderības un izdzīvošanas pamatprincipi. Tās ir tikai dažas no prasmēm un iemaņām, ko spēļu laikā apgūl 18 jauniešu komandas no visas Latgales. Man liekas, ka mēs šeit iegūsim jaunas zināšanas, kuras mēs varam pielietot nākotnē, piemēram, kā uzcelt telti, ja tu esi apmaldījies mežā vai orientēties mežā ar kompasu vai kartas palīdzību. Ikdienā, kad mēs esam skolā, mums nepietiek īsti daudz laika, lai saliedētos, lai pavadītu jautru un interesantu laiku. Un kad mums piedāvāja piedalīties, mēs sapratām, ka tā ir tā iespēja kaut ko pamainīt mūsu ikdienas rutīnā. Man liekas, tas ir ļoti jautri. Šeit var atrast jaunus kolēģus, jaunus partnerus un, protams, pavadīt labi laiku ar saviem klases biedriem. Galvenais sportiski militāro spēļu mērķis ir veicināt jauniešu patriotisko audzināšanu un spēju izdzīvot skarbos laika un dzīves apstākļos. Iecerēts, ka nākamgad spēle jaunie Latgales sargi arī notiks Daugavpils cietoksnī un 5. Jubilejas reizē pulcēs kopā vēl lielāku dalībnieku skaitu.